Ēnu ekonomikas ierobežošana ir viena no valdības prioritātēm, kuras īstenošanai tiek veikti pasākumu uzņēmējdarbības vidas sakārtošanai un labprātīgas nodokļu saistību izpildes veicināšanai, uzlabojot tiesisko regulējumu, veidojot arī stabilu un prognozējumu nodokļu politiku, veicinot godīgu konkurenci, samazināt arī administratīvo slogu korupciju, vienlaikus pilnveidojot arī valsts pārvaldes darba efektivitāti. Tā ir cerība piesaistīt investīcijas, kas savukārt varētu rezultāties gan ar ekonomiski aktīvu uzņēmumu skaitu pieaugumu, gan ar tautsaimniecības nozaru attīstību. Turklāt ēnu ekonomikas samazināšanas pasākumi pilda valsts maku un būtiski ietekmē visu Latvijas iedzīvotāju labklājību un arī sociālo nodrošinājumu. Un turpmākajās minūtēs saruna ar Finanšu ministrijas valsts sekretārs vietniece ēnu ekonomikas ierobežošanas jautājumos Olgu Bogdanovu. Labrīt. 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 Varētu mēs varbūt sākt ar to, ka mēs gribētu zināt, kādi tad ir paši jaunākie, svaigākie dati, ja mēs runājam par ēnu ekonomiku Latvijā, cik tad liels ir šis rādītājs un nu, kas tad notiek, tā bultiņa iet uz augšu vai uz leju? Jā, nu jāsāk ar to, ka ēnu ekonomika joprojām ir liels izaicinājums. Mēs esam dzirdējuši arī nesen profesors Saukas un iznācis ar saviem pētījuma rezultātiem un tiešām ir izskanējis, ka ēnu ekonomika ir samazinājusies. Tas, ko mēs redzam, ka vairāk statistiskie rādītāji par to tiešām liecina. Piemēram, nodokļu maksātāju skaits ir pieaudzis, pašnodarbināto skaits ir pieaudzis, valsts ieņēmumu dienesta mērītās nodokļu plaisas, PVN plaisas ir samazinājusies. Skaidrs naudas apjoms ir samazinājies, vienlaikus pieaugot bez skaidrs naudas norēķiniem. Tās ir labās ziņas, kas liecina par to, ka tiešām tendences ir labas. Vienlaikus arī citas tieši apsekošanas metodes, kuras ir veids Kantars, tepat pavasarī arī LSMs, liecina, ka arī aplokšņu algu īpatsvars ir samazinājies. Noteikti tas ir ļoti labās ziņas un tendences ir pozitīvas. Jā, jūs minējāt, ka ir pieaudzis arī nodokļu maksātāju skaits Latvijā par cik? Jā, mēs skatījāmies tieši par pēdējo gadu, jo bija interesanti salīdzināt, kā tad kopējie tie indikātori dažādi savā starpā korelē. Tas pieaugums varbūt nav tik liels, tāpēc arī pašā sākumā minēju, ka ēnu ekonomikas izaicinājums joprojām ir uz galda un aptuveni. Varbūt kaut kāda piektā daļa ekonomikas mums dzīvo ēnu ekonomikā. Jūs pieminējāt, ka valsts maks nepildās tik labi. Tā ir viena lieta, bet vienlaikus ir diezgan liela negatīvā sociālā ietekme uz cilvēkiem. Cilvēki nav aizsargāti. Šodien viņi neseņem varbūt arī savas sociālās garantijas aizejot uz, nav viņam slimības lapu, bet nākotnē tas ir izaicinājums ar pensijām. Sabiedrība noveco, nu pēc būtības mēs sēžam uz laika bumbas. Un vienlaikus arī, protams, pakalpojumi, kas nav iespējams droši, jo, ja pakalpojums preci ir sniegti nelegālā vidē, nelicencētā vidē, tad atkal kādas ir garantijas, kā mēs varam pasargāt patērētājus par to, ka tas pakalpojums ir atbilstošas kvalitātes. Bet no kopumā jūs šodien nākat tādā labām ziņām pie mums, ka ēnu ekonomikas rādītāji tik tiešām ir samazinājušies. Kam tas, kas ir pamatā tam, kādēļ pēkšņi sabiedrība tāda godprātīgāk ir kļuvusi, nu, jo cīnamies ar to mēs gaužām ilgi? Mēs nedomājam Finanšu ministrijā, ka tas ir tikai dabisks process, jo visus procesus ir jāvada, ar viņam ir jāstrādā. Un jāatzīst, ka pēdējā gadā diezgan aktīvi mēs komunicējām par ēnu ekonomiku, ir pieņemts arī vairākas normas, kas ļauj mums to darīt. Vēsturiski nedrīkstēja komentēt, ja no gadījumā kāds nodokļu maksātājs bija negodprātīgs, valsts ieņēmumu dienas nevarēja sabiedrības paskaidrot, kas tad ir noticis. Tagad mēs to daram. Mēs aktīvi sākām arī strādāt ar sadarbības partneriem no nozaru asociācijām un tā tālāk. Ir pieņemts arī vairākas lietas, kas skar, piemēram, to pašu skaidrs naudas kustību uz robežām. Ir arī atsevišķi ierobežojumi, kas neļauj spekulēt, piemēram, ar tiem pašiem transporta līdzekļiem, kad šķietami privāta persona ir ieviesos un tad tālāk, nec ka pēc pēkšņi, pārdot transporta līdzekļus. Ļoti būtisks instruments arī ir parādījies valsts ieņēmumu dienesta rokās, tā saucamā segmentācija. Tātad nodokļu maksātāji netiek vērtēti vienādi, bet atbilstoši kritērijiem valsts ieņēmumu dienestam ir iespēja tātad savus tātad darbības nofokusēt atbilstoši riskiem. Un tad tie nodokļu maksātāji, kam ir aplokšņu algu risks augstāks, viņi tiek mērtiecīgi uzrunāti. Reitingu sistēma tā sauktā? Reitingu sistēma ir publiskā aizberga redzamā daļa. Mēs sākām
parādīt, kā tad valsts ieņēmumu dienas šo konkrēto nodokļu maksātāju redz. Segmentācija ir vēl dziļāks aizbergs zem redzamās daļas, bet tieši tā jūs ļoti pareizi pieminējāt. Nu jau izdarītais darbiņš ir publiskā reitinga atspoguļošana, un mēs īstenībā redzam, ka interese par to, kāds tad man ir reitings un manam sadarbības partnerim reitings ir milzīga. Par šo salīdzinošu neilgu laiku vairāk kā 3 miljonu skatījumu ir bijuši. Un tie uzņēmumi, kam ir B reitings, pēc būtības tas nozīmē, ka visdrīzāk ir kaut kādi mājas darbiņi, uzlabojumi, kaut kur aptuveni 15% ir uzlabojuši savu nodokļu disciplīnu. 940 uzņēmumi pat ir varējuši nokļūt tajā A reitinga stadijā. Mēs zinām arī, ka valsts ieņēmumu dienestam salīdzinoši nesen ir jauna vadība. Kā finanšu ministrija lūkojas uz šo, kā valsts ieņēmumu dienestam vispār sekmējas ar šo ekonomikas apkarošanu? Tiešām tas tāds būtiska loma tieši ir valsts ieņēmumu dienestam. Viennozīmīgi valsts ieņēmumu dienas ir dienas, kas ikdienā strādā ar nodokļu maksātājiem. Tas, ko mēs vēlamies panākt un pie kā mēs strādājam, lai ir ieviesta partnerība. Savstarpēja uzticamība un partnerība. Tās ir gan struktūrālās izmaiņas valsts ieņēmumu dienestā, tā ir gan servisa piedāvāšanā saviem partneriem, un jau arī ministru kabinets nesen ir apstiprinājis grozījumus normatīvos aktos, kas paredz reformēt valsts ieņēmumu dienestu un izņemt ārā represīvo iestādi, kas ir policija, jo uzņēmējiem gana sarežģīti saprast, kā tad, nu, tad valsts ieņēmumu dienestu ir vai nu, vienas puses ir Servis no otras puses, te pat re, kur ir policija. Tās lietas, protams, ir ārkārtīgi būtiskas, plus vēl arī sava pakalpojuma groza dažādošanā. Tātad, ja ir uzņēmums ar augstāku reitingu, tas nozīmē, ka valstī nav jautājumu, mēs zinām, ka šis uzņēmums ir uzticams, ir ārkārtīgi svarīgi arī piedāvāt viņam gan ātrākas, gan vienkāršākas procedūras, ne tikai darbā ar valsts ieņēmumu dienestu, mēs arī strādājam pie citiem normatīviem aktiem, piemēram, šobrīd ir jau publiskai apspriedē likuma projekts, kas paredz, ka publiskajos iepirkumos tie uzņēmumi, kam ir A reitings, varēs dabūt papildus punktus. Te mēs runājam gan par mazā izmēra iepirkumiem, kā pilotu projektu šo sākam, tad jau redzēs, jo pēc būtības ir absurds, kad vinēt konkursā var tas, kas piedāvā zemāku cenu, ja tā zemāka cena ir nodrošināta pateicoties aplokšņu algām. Līdz ar to mēs mainam šo principu. Mums ir iespēja paskatīties uz uzņēmuma nodokļu disciplīnu ilgtermiņā, tādu ilgspēju un kopējo tādu uzticamības pakāpi. Un attiecīgi arī, protams, ja uzņēmums ir pierādījis, ka viņš visus šos gadus ir izturējies gan godprātīgi, gan ir parādījis, ka viņam tur nav bijuši ilgtermiņā parādi, tad attiecīgi kāds ir iemesls prasīt papildu izziņas un piemērot kādas papildu procedūras. Labāk to uzmanību novērst uz kaut ko citu. Ja jūs pieminējāt šo partnerību, jo skaidrs, ka ne jau tikai finanšu ministrē vai valsts ieņēmumu dienestam tā ir atbildība, lai mazinātu ēnu ekonomiku arī citām institūcijām. Cik vispār plaši vispār dažādas institūcijas iesaistās kopējā tajā partnerībā? Iesaistās, bet, protams, vēl ir ļoti liels potenciāls, ko īstenot, un mēs arī mēģinam radīt savu piemēru un sākt radot domāt radoši. Piemēram, šobrīd arī mums ir inicitīvas galde, kas atvieglos arī kases aparātu resertificēšanu. Ministrijas nāk ir, teiksim tā, ļoti daudz nozaru regulējumu, piemēram, mēs skatāmies arī kaut ko atvieglot taksometru nozarē, jo vēsturiski mēs esam likuši diezgan daudz prasību, pateicoties tam, ka ir bijuši riski. Mēs gribējam tos riskus minimizēt. Ja mums ir fantastisks rīks, kas šos riskus parāda uz galda un sadala, šeit risku ir maz, pie tam reitings, tas, ko mēs redzam, viņš ir ļoti sarežģīts, ir vairāk 6 bloki, kas raksturo no dažādām pusēm to nodokļu maksātāju. Līdz ar to, ja valstī šis spēcīgs rīks ir rokās, ļoti prātīgi viņu izmantot arī pēc iespējas plašākās nozarēs. Sarunas sākumā mēs arī pieminējām tātad valsts maku. Nu, visai loģiski ir tā kārtība, ja mazinās ēnu ekonomika, vajadzētu vairāk pildīties valsts makam. Jūs sakat, ka tātad mazinās ēnu ekonomika, dažādi dati to liecina, vai ir veikti aprēķini par to, cik tad, par cik vairāk varētu arī pildīties ienākumi valsts kasē?
Mēs esam diezgan daudz diskutējuši par fiskālo ietekmi no ēnu ekonomikas mazināšanas. Lieta ir tāda, ka nevienmēr var izdalīt konkrēti, kurš no daudziem valstī īstenotiem pasākumiem vai uzņēmējdarbības vides uzlabošana vai tie paši kaut kādi stingrāki disciplīnas pasākumi šo konkrēto naudu ir atnesuši, jo, piemēram, arī nesen tur valsts ieņēmumu dienas kopā ar nodokļu muitas policiju ir tātad vērsušies pret 58 taksometriem. Rezultāts ir, naudiņa ir ienākusi, makā, bet mēs nevaram to tā kā noprognozēt uz priekšu, ka rekur mēs... Kura nopelns galu galā tas ir? Kurā nopelns un plus, ka mēs versīsimies pret tik daudz negodīgiem nodokļu nemaksātājiem šajā gadījumā. Tāpēc, bet vienlaikus arī, protams, aprēķini tiek veikti vienkārši tas, ko es gribētu teikt, ka viņi pēc definīcijas vienmēr ir piesardzīgāki, jo sašķeldot to zupu, kas tad labāko efektu ir devis vai vairāk tur gaļiņas vai sals, tas ir diezgan manipulatīvās diskusijas. Mēs redzam gan tādus vairāku spēcīgus pasākumus, kas nodrošinās tiešām pēc būtības risinājumus. Viena no tām ir tikusi gana tālu, ir uztur līdzekļu nemaksātāju atgriešana legālajā vidē. Šis likumprojekts ir Saeimā un tad... Saeimas starplasījumos esam kopā ar sadarbības partneriem ar Tieslietu ministriju, ar Ekonomikas ministriju, ar nozaru asociācijām iedziļinājušies un mēģinājuši saprast, ka pēc tad uztur līdzekļu nemaksātājs paliek ēnā un izrādās, ka neatkarīgi no tā, cik viņam ir liela alga, 1000, 1500, 2000, 3000, vienalga vienmēr vairāk vai pus minimālās algas uz rokas viņam nepaliek. Jautājums viņš ies ārā no ēnu ekonomikas. Mēs esam no valsts pārvaldes izdarījuši solīti pretī, atkāpušies no savām sarkanām līnijām, pasakot, ka mēs paņemsim nevairāk kā. Un plus arī noteikuši termiņu, kādā var atnākt un nemaksāt kaut kādas soda sankcijas par kavējumiem. Tas ir risinājums pēc būtības. Tad tikai ar uzrunāšanu mēs nevaram atrisināt līdz galam ēnu ekonomiku. Mm-hmm. Risinot pēc būtības, tas ir pavisam savādāks stāsts. Jā, jūs pieminājāt citā aspektā, protams, zupu, gaļu un sāli vai ēdināšanas nozare tā, kur ēnu ekonomikas rādītāji ir augsti un kurās nozarēs vispār pat laban tiešām ir šie ēnu ekonomikas rādītāji ļoti augsti. Ēnu ekonomika tiešām arī ēdināšanas nozare ir augsta, bet priekšgalā mums ir būvniecība. Būvniecība ir klasiskā nozare ar augstu ēnu ekonomikas rādītāju. Ir pieņemts diezgan daudzas inicitīvas, dažas no tām nu jau strādā. Kā un vienbrīd pat bija tā kā uzlabojusies tā situācija. Jā, viņi ir svārstīgi, protams, viņi steigā arī kopā, gan ar Covid izaicinājumiem. Ir arī makrovide, kas ietekmē, noteikti ietekmē arī ēnu ekonomikas rādītājus. Pēdējā laikā ir nu jau kādus laiku strādā uz elektroniskās darba laika uzskaits sistēmu. Mēs pavērtējam tur, kur viņa tiešām strādā un kur ir ieviesta. Tad rādītāji ir labi. Vienlaikus mēs arī šogad mums ir paredzēts krietni vairāk nākt arī klātienes pārbaudēs un pārliecināties tiešām vai ir ieslēgts tas konkrēts rīks. Tad arī šobrīd regulējums nu jau ir pieņems attiecībā uz norēķinu ziņošanu no ģenerāla. No ģenerāļa līdz apakšniekiem, jo tas, ko mēs esam līdz šim novērojuši, it kā ģenerāli pasūtītais samaksā, bet līdz galam neaiziet. Tiklīdz mēs redzam, uzskatām visu naudas plūsmu, jeb plānoto naudas plūsmu, mēs arī varam saprast, kur tad labāk vērsties. Ēnu plānā ir vairāk pasākumi un šobrīd notiek aktīvs darbs pie pagaidām iekšējas saskaņošanas, ir samazināt darba laika uzskaits slieksni, no kuras summas, būvprojekta summas, attiecīgi arī tā saucamā edlu sistēma tiks piemērota. Ir arī atsevišķi izcels privāta būvniecības segments, jo, kā zināms, es pieļauju, ka katrs iedzīvotājs arī ir redzējis izpausmes privātajā būvniecībā. Attiecīgi arī nebūs iespējams tikai ar pašu spēkiem būvēt privātu mājas, ja to kvadrātu metru platība ir 170 metri un vairāk. Šobrīd ir 400 metri, jo nezinu tiešām, cik daudz cilvēku var absolūti visu būvniecības procesu pašu spēkiem nodrošināt. Labi, tur kaut ko noteikti, ir draugi, ģimene, visi palīdz, bet nu, tad ir jābūt tomēr profesionālam šis nozares dalībniekam, ja kaut ko tādu paveikt. Tā kā šo nozari mēs īpaši uzrunājam, plus vēl mums arī parakstīt sadarības līgums ar Rīgas Tehnisko universitāti, kas ļoti priecē, mēs sākam aktīvi izmantot mākslīga intelekta dotības
un potenciālu, un arī jau šā gada beigās mēs varēsim iet mikrodatos un apstīties, kur ir kādas loģiskās nesakritības, nu jau konkrēti nodokļu maksātāju līmenī. Tas ir nākamais vēl, tā teikt, etaps, kur mēs varam atkal sadalīt, kur ir tie komersanti, kuriem ir jautājumi, un tie komersanti, kur savu enerģiju nevajadzētu tērēt. Nu, redz, dažādi rīki tiek ieviesti jauni, dažādi rīki jau strādā, bet skaidrs, ka, kā jūs arī sākumā minējāt, ka izaicinājumi jau paliek pat labāk, bet paldies, ka arī, ka skaidrojāt šo tēmu šajā rītā pie mums plašāk. Paldies.